Ja, kā jūs redzat, Igaunijā, lai izpildītu saistības ar tiem, kas administrē nodokļus, kas iekasē nodokļus, ir vajadzīgas tikai 81 stunda, viegli izrēķināt, apmēram 10 darba dienas, ja? Tad Lietuvā tam ir vajadzīgs mazliet vairāk, bet tomēr 20 darba dienas. Mēs esam super rekordisti, lai Latvijas uzņēmējs izpildītu savas saistības ar vidu. Tad mums ir vajadzīgas 279 stundas, jeb, kā jūs redzat, 35 veselas pilnas darba dienas. Un tas ir Pasaules bankas aprēķins. To es vienkārši jums šeit pārnesu, parādu, kā tas ir. Jo es to daru ar lielu tādu sarūktinājumu, jo mēs esam daudz par to runājuši. Es pati kā ekonomisti esmu rakstījusi rakstus, apelējusi pie ministru prezidenta un pie Saeimas par to, ka birokrātiskie šķēršļi ir jāsamazina. Ja reiz Igauni ir spējuši līdz 81, tad kas mums to liedz? Bet mēs dažkārt esam pārliecīgi, centīgi, un, ja saka, Eiropas Savienībā ir milzīga birokrātija, jā, ir, tad mēs esam īpaši centīgi šīs birokrātijas aizstāvi. Ja viņi mums liek ieviest kaut kādu pasākumu skalā no 1 līdz 10, kā to parasti dara direktīvas, tad mēs šo pasākumu ieviesīsim skalā 12. Un katrs ierēdnis centīsies pierakstīt vēl ko mazlietiņ klāt, vai arī mazlietiņ neskaidrāk, lai viņš būtu tas lielais svarīgāks, lai viņi nevarētu atlaist no darba, jo, lūk, viņam ir tik ārkārtīgi daudz kontrolas, paskaidrošanas un citu funkciju. Un tāpēc arī mums ir jābūt aktīvākiem un skaļi jāsauc pret to, ja kāds uzstrāda mums neatbilstošas prasības.